Čau, visiem, tas Anta. Es izdomāju, ka es šodien uzfilmēšu video manas top 3 mīļākās grāmatas, ja latviešu autora grāmatas, jo tās visas ir latviešu autora grāmatas. Es sākšu to, ka es galīgi neesmu tās, kurš baigi lasu grāmatas. Es vispār grāmatas neteiktu, kad lasu pārāk bieži, jo es arī man ļoti bieži tā, kad es iesāku lasīt grāmatu. Bišķi pausti man tās, tā kā nav interesanti, man arī nepatīk vai vienkārši apnīk, un tad beidz lasīt. Un man ir jācovāšs tad teikt, lai es īpaši neaizvaros ar grāmatu lasīšanu. Bet tas ir man personīgi, tas galīgi no visiem. Grāmatas ir labi. Ja tās attīst ar tavu vārdu krājumu, tavu domāšanu. Jā, grāmatas ir labas, viņas tev izklīto. Un es izdomēju, ka šodien pasakīšu par savām 3 mīļākajām grāmatām. Tādēļ es sākšu ar to, kad es pateikšu, kas tās ir par grāmatām, tad es īsti aprakstīšu katru no grāmatām. Tad pirmā grāmata ir šī. Tā ir Noras Ikstenas grāmata Mātes piens. Šo es izlasīju nesen, priekš skolas īstenībā. Man viņa ļoti patīk. Nākamā grāmata ir Māra Zālīte 5 pirksti, kuru es lasīju labu laiciņu atpakaļ pēc vairākiem gadiem. Un trešā grāmata ir mana vismīļākā grāmata. Vismīļākā grāmata. Tā ir Ingrīdas Karstās grāmata Mīlestība caur Jelgavas liesmām. Varbūt tāpēc, tas nav pat tie, ka es esmu no Jelgavas. Un tad viņa aprakstās vietas, man ir tāds, ka Dievs, jā, es zinu, kur tas ir, jo, nu... Bet man ļoti patīk šī grāmata. Šī man vismīļākā grāmata. Gan no latviešu, no ārzemju literatūras. Vislabākā grāmata vispār. Man viņa ļoti patīk. Bet par to es runāšu pēdējo, tā kā. Turies līdz video beigām. Tātad pirmā grāmata. Mātes piens. Par ko ir šajā grāmatā? Īsumā, šajā sākumā, kad sāku lasīt, es īsti nesaprotu viņu, jo viņa ir no gan mātes, gan meitas, lai gan es nācos pašu sākumu, vai tas arī bija no vecmām viņa skata punktu, jo es viņu iesāku lasīt pagājušu vasaru, nezinu, kā par viņu aizmirsu, un tad es viņu šovasaru turpināju lasīt. Jā, gan no mātes, meitas skata punkta, arī padomju laikos, grāmatas īstenībā diezgan tāda, nopietni es teiktu, un man ļoti patīk šī grāmata, tur ir zaka viņa attiecībām savā starpā. Un es esmu, jums vispār patīk grāmatas, tā kā vēsturiskas grāmatas, pa tiem laikiem es ļoti ieteiktu īklas. Un viņa sauc Mātes piens, jo šī māte nebaroja savu meitu Mātes pienu. Lai gan viņa pati bija ginekoloģe, nu, viņa bija ļoti gudra. Nu, notika notikumi, beigās viņu izdzina ārpus pilsētas strādāt vienā mazā ciemā, es teiktu, pilsētiņā, un tur arī viņi pavada visu savu pārējo dzīvi. Nākamā grāmata – Māras Zālītes 5 pirksti. Šī grāmata, kad viņa iznāca, bija diezgan populāra, ļoti populāra. Viņa bija vienā 9. Klases eksāmenā rakstīts. Šī grāmata ir no šīs meitenes, tošanās, ka viņa sauc Laura. No šīs Lauras skata punkta ir sarstīta šī grāmata. Laura ir maza meitene, kura piedzima Sibīrijā, un tad viņa ar savu mammu tēti atgriezās Latvijā. Es neatceros, vai tas viņai bija kādi 5 varbūt? Varbūt ne, es godīgi neatceros. Bet sākumā bija tāds tā kā grāmata no mazas meitenes skata punkta, kāpēc lai viņa būtu interesanta, bet tā ir ļoti interesanta grāmata. Jo tur ir tieši daudz par tiem padomju laikiem, par dzīvi Sibīrijā, par atgriešanos, par to, kad viss bija savādāk, un lai ir ļoti emocionāla grāmata. Un jā, šo grāmatu diezgan viegli lasīt tādā ziņā, ka nu nav kā iepriekš ar to jādomā, es no kuras skata punkta noteikti stāsts vismaz sākumā. Bet jā, ieteikti izlasīt šo grāmatu, man ļoti patika. Un mana vismīļākā grāmata vispār, es dievi, man tas varētu vēl tā kā otro reizi izlasīt kādu dienu, ja man ļoti patika. Ļoti patika. Šī grāmata arī ir ļoti emocionāla, un viņa ir uz īstiem notikumiem balstīt, tad ir fotogrāfija. Šeit arī īstenībā sākumā iet runa par divām meitenēm, bet ja nemaldos. Jo sākot lasīt grāmatu, man īsti nespēju, kas būs tas galvenais cilvēks, ar kuru viss vīsēs, vai tur arī gāja pa vēl vienu citu. Tā kā viņas draudzene, vecāko draudzene runa vai kaimiņiene. Grāmata sāks ar to, kad šī meitene, kā viņa sauc, tieši neatveros šaušu, Hilda. Grāmata sāks ar to, kad Hildai ir... Viņa sāk iet skolā, un grāmata beidzas, kad Hilda jau ir ļoti veca. Un šajā grāmatā ir tā kā tā visa Hildas dzīve uzrakstīta, kad viņa maziņa, kad sākās karš. Jā, sākās karš, viņa bija lielāka, tad viņa studēja, dzīvoja Rīgā. Un par visu to kara darbību paralēlie trūna, jā, par viņas attiecībām.
Un grāmatā īstenībā viņa bija ļoti laimīga. Ne gluži laimīga, tās nebija īsti laimīgas beigas, tā nevarētu nosaukt. Bet es raudāju visu. Man tas īstenībā palika emocionāli, bet es raudāju katras grāmatas beigās. Es riktīgi raudāju. Ļoti laba grāmata, es teiktu viņu visiem izlasīt. Es tikai daudzi nezināju, pēc mani mamma nezināja par rakstnieci, un mamma visu laiku lasa grāmatu. Šī ir mana vismīļākā grāmata vispār. Es centos par tām grāmatām izstāstīt diezgan virspusīgi, lai es neko neizspoiloju un kaut ko tam līdzīgi, bet ja mums patika kādu no šīm grāmatām, es domāju, ka mums arī patiks otras atbildības, jo mums ir ļoti, ļoti labas grāmatas, tiešām man ļoti patika. Un es galīgi neesmu tas cilvēks, kuram es diezgan izvēlīgi grāmatu ziņā, jo, ja es lasīju grāmatu, man tāds, nē, es tieši apstājos, jo man nav interesi vairāk viņu lasīt. Bet šīs tiešām bija ļoti labas grāmatas, tas ir latviešu autora grāmatas, par, jā, diezgan tādas vēsturiskas. Jā, es ceru, ka es saprotu un pastāstīju apmēram par viņām, es ceru, ka tu izlasīsi kādu no viņām, bet īpaši šo grāmatu izlasi viņu, tas ir tā vērts. Viņa ir tiešām ļoti, ļoti, ļoti laba grāmata, man ļoti, ļoti viņa patīk. Ok, paldies, ka skatījāties un tiksimies manā nākamajā video. Atā! Un raksti komentāros, kas ir tava mīļākā grāmata, vai tu bieži lasi grāmatas. Čau!